Re, viss ēters ir te! Jaunajā Aizkrauklas novadā apvienoti 6 novadi. Būtiskas pārmaiņas reforma pagaidām nav nesusi, vien pievienoto novadu domes kļuvušas par pagastu apvienības pārvaldēm, bet liecinējās pagastu pārvaldes par pakalpojumu centriem. Ministrijā šādu modeli akceptē, cerot, ka nākotnē pagastu apvienības nebūšot vajadzīgas. Plāksnīte pie Jaunjelgavas nu jau bijušās novada domas joprojām tāpat vecā, bet jaunais nosaukums ir tik garš, ka pat darbinieki to īsti nespēja atcerēties. Jaunjelgavas novada doma ir kļuvusi par Aizkrauklas novada apvienības, tātad Aizkrauklas novada grūti atcerēties. Aizkraukas novada Jaunjelgavas apvienība, kurā ietilpst 5 pagastu pilsētu. Jaunsveidotā pagastu apvienība, kādas tagad ir visos pievienoto novada centros, esot kā starpposms starp pagastiem un novada domi. Savukārt pagastu pārvalžu vietā tagad izveidoti pakalpojumu centri. Toreizējā novada pagastos bija liela decentralizācija. Viņi paši lēma par savu kultūras dzīvi, izglītību un citām nozarēm. Un tagad mainījies ir tas, ka ir centralizēta metodiskā vadība šajās nozarēs. Kultūrā, izglītībā, savukārt pagasta pakalpojumu centra atbildībā ir palikusi saimnieciskā daļa. Serens bijušajā pagastu pārvaldē satiktās darbinieces teica, ka pa lielam jau nekas neesot mainījies, bet jaunas veidotās apvienības gan esot tikai vēl viens posms administratīvajā aparātā, kas neesot vajadzīgs ne darbiniekiem, ne iedzīvotājiem. Nu, viņi vien droši vien, ka nav ko darīt. Ot, viņi vispirms sādala, pēc tam atkal savieno. Nedot normāli strādāt, jau visi cilvēki pierada pie tā. Tagad atkal vajag ko to mainīt. Pieļauju varbūt manas domas, ka varēja arī nebūt, jo tagad visa tā informācija tiek novirzīta no novada centra uz Jaunjelgavu, tad viņa mums nāk atpakaļ. Bieži viņa nāk atpakaļ dubultā, ja? Tur tātad vadītājs mums nosūta šo informāciju, kancelējas meitenes nosūta šo informāciju, tad mēs ķeramies pie tā darba, ja? Kas ir jādara. Skaidrojums, kāpēc izveidotas pagastu apvienības, gan esot visai vienkārši. Aizkraukļa kā administratīvais centrs, esot pārāk maz lielajam novadam. Tepat bija situācija, kad Aizkraukļa uzvies bija mazāk darbinieku kā vienā otrā apvienojumā novadā. Un tāpēc mēs izmantojām to potenciālu, kas bija šajos diezgan spēcīgajos novados un būvējām tādā veidā. 5 vienības, kuras operatīvi darbojās, kuras jau arī teiksim, koleģiāli izrunā un pārunā šos jautājumus saistībā jau savās apvienībās. Ja? Un arī teiksim, gan plānojot budžetu, gan skatoties visus darbus vai lietas vai arī kaut vai teiksim, saimnieciskās daļas, kas ir vairāk aizvietojumus vai kā. Domāju, ka tas ir optimāls modelis. Nu, varbūt, jā, laika kaut kas mainīsies. Nolikums paredz, ka apvienības patstāvīgi varēs darboties projektos, kas nepārsniedz 10 000 eiro, bet pakalpojumu centri projektos līdz 5 000 eiro. Ministrijai pret šādu modeli iebildumu neesot, tomēr esot cerība, ka nākotnē nepieciešamība pēc pagastu apvienībām tomēr varētu izzust. Sandra Leitāna, Andris Pāns, Re.